Jaundzimušo skaits Latvijā pērn bija zemākais 100 gadu laikā. Pasaulē nākuši 15 535 bērni. Salīdzinājumā ar 2021. Gadu piedzimuši par turpat 11% mazāk bērnu. Dabīgais pieaugums ir negatīvs kopš 1990. Gada un pērn. Mirušo skaits bija divas reizes lielāks nekā jaundzimušo. Tā ziņo Centrālā statistikas pārvalde. Labklājības ministrijā skaidro, ka demografiskā bedra pastāv jau ilgi un iemesli, kāpēc vecāki nevēlas radīt bērnus ir vairāki. No izglītības kvalitātes un veselības aprūpes pieejamības līdz vispārējai drošības sajūtai dzīvojot Latvijā. Ministrijā norāda, ka šogad pastiprināta uzmanība veltīs pirmsskolas izglītības sistēmas uzlabošanai. Brīdī, kad arī tas skāra papildu finansējumu, tad, protams, arī politiķu diskusijas arī tajā brīdī sāks. Taču jautājums par pirmsskolas izglītību, jāsaka tā, ka arī finansējuma avots zināmā mērā mums ir aptuveni skaidrs, tas tie ir Eiropas Savienības fondu līdzekļi, kas varētu sniegt šo atbalstu pirmsskolas izglītības attīstīšanai. Tā kā tur mēs jau redzam resursu, ar ko strādāt. Rekordzemos dzimstības rādītājus ministrijā skaidro arī ar karu Ukrainā, kas iespējams ietekmējis drošības sajūta, un norāda, ka ne visi iemesli ir saistīti ar pakalpojumu pieejamību vai valsts politiku.